Jo gandrīz trīs nedēļas Latvijā rit oficiālā vēžošanas sezona. Vides inspektori cītīgi uzrauga, lai vēžotāji ievērotu visus noteikumus, taču pirmie pārkāpumi jau fiksēti. Savukārt vides pētnieki ir bažīgi par mainīgo ekoloģiju un invazīvajām vēžu sugām. Tās no ierastās vides izspiež vietējās vēžu sugas, kuru aizsardzībai nav valsts atbalsta. Stāsta Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Vides pētnieki atzīst, ka Latvijas vēžu sugas Latvijas ūdeņos samazinās. Tam pie vainas ir arī invazīvās vēžu sugas, piemēram, Amerikas signālvēzes un zeloņvaigu vēzes. Ar signālvēzi ir tāda situācija, ka viņš ir izturīgāks pret slimībām, un viņš tā kā pārnēsā šo te vēžu mēri. Līdz ar to mūsu vēzes platspiļu un šaurspiļu ir jūtīgāks un vairāk izmirst. Arī ekoloģiskie faktori būtiski ietekmē vēžu sugu populāciju Latvijā. Temperatūras paaugstināšanās un vides piesārņojums ietekmē ūdeņus, veicina eitrofikāciju. Un tur, kur kādreiz bērnībā varbūt ir bijušas zivis atcerās, ka tur tētis ir makšķerējis vai tos vēžus ir ķēris, tad nu, šobrīd mums šī ražošana gan arī maisaimniecības ietekmē ūdeņu kvalitāti un samazinās zivi un vēžu skaits. Kā norāda biorpētniece, tad valsts atbalsta programmas vēžu sugu populācijas saglabāšanai šobrīd īsti nav. Tās nepieciešamību pamato arī vēža audzētāji. Platspīļu vēža populācija ir uz izmiršanas robežas, un tās saglabāšanai nepieciešams lielāks valsts atbalsts vēža atražošanai un audzēšanai. Lai uzturētu veselīgu ūdens ekosistēmu, nepieciešams saskaņot pieeji, kas iekļauj vēžu populācijas aizsardzību. Vēža audzēšanai ir arī biznesa iespēja, kas var dot papildus ienākumus valstī un uzņēmumiem. Tomēr nepārdomāt likumu valsts organizāciju pieņēmumu bieži traucēts šīs nozares attīstībai. Atbildīgā par vēža populācijas noturēšanu valstī ir Zemkopības ministrija. Tā šobrīd strādā pie noteikumu grozījumiem, kas palielinās vēžošanas vietu skaitu. Tādējādi varēšot vairāk izķert invazīvās vēža sugas. Savukārt pašvaldības pēc atbalsta var vērsties valsts zivju fondā. Tikmēr valsts vides dienesta inspektori pastiprināti uzrauga, lai vēžošanas sezona, kas sākās 1. Jūlijā, noris pēc noteikumiem. Viens no galvenajiem pārkāpumiem ir tas, ka cilvēki aizmirst, ka vēžot drīkst ar vēžu krītiņu, nevis ar murdiem, kas jau tad ir nopietnāk. Jo nākamajā sākot pieminēt murdiem, jā, ar murdiem drīkst vēžot, bet tas ir attiecīgi tad, ja pašvaldība ir izsniegusi zvejas licences. Par neatļautu vēžu zveju ar murdiem sots sākas no 280 eiro. Šogad vides inspektori izcēluši jau vairāk nekā 86 nelegālos vēžošanas rīkus, kas ir daudz vairāk nekā pērn. Vēžošanas sezona noslēgsies 30. septembrī. Diāna Aboltiņa, Igors Paļžājevs, Zemgales reģionālā televīzija.